Tas sākās, ka mēs pielīmies pirmoreiz, tas bija pirms 3 gadiem sanāk. Un bija tā, ka tas bija mums bija pirmais gads aģentūrā. Es vēl biju ļoti jauns un naivs un zināju, ka šitādās konkursos ir jāpiedalās. Tas uzstādījums no Latvijas puses bija veidot integrētu komunikāciju, daudz risinājumu, viss pielāgotas konkrētai auditorijai, produktu launch. Viss ir forši, bet tā komanda aizbrauca savukārt uz kanam, un viņiem bija jātais baners, kas ir, tā kā, ja mēs runājam par spektru, kas ir šitāds, tad bija jātais šitāds. Un es domāju, ka tur bija tāds nosacīts abloms, ja viņi nezināja par to, kas viņi sagaida Cannes. Savukārt pagājušajā gadā, jā, viss jau bija ļoti, ļoti pietuvināts. Jo parasti Cannes ir arī galvenais uzdevums saistīts ar sociālo kampaņu. Tas arī bija Latvijā. Jā, tas bija baners, arī bija Latvijā. Cita tēma, un tas arī viss būtībā. Pagājušajā gadā jau mēs pamatā uzvarējām tāpēc, ka mēs tiešām izpildījām brīfu precīzi un izanalizējām to situāciju. Kas principā nozīmē, ka mēs vairāk strateģiski izpildījām šo uzdevumu. Un, mums ir abiem backgrounds tādā, tā kā pieredze šāda veida domāšanā. Cimredzot, tas palīdzēja. Man jau bija tā ļoti, protams, pacelējoši, jo ja kaut kad, kad es sāku spēlēt floorballu, es domāju, ka bāds kaut kad pienāks tā diena, ka es varēšu Latviju pārstāvēt floorballā, tā diena nepienāks un arī nepienāks. Tad vismaz kaut kur reklāmas nozarē es to varēju darīt, protams. Sajūta bija fantastiski, kurā gadījumā. Pirmajā gadā mēs piedalījāmies, mēs palikām tā kā otrē. Mm-hmm. Un mēs sapratām, ka tip iespējas ir, komanda strādā, jāmēģina vēlreiz. Tur reāli tajā vietā mums visiem vienādi rīki, darba rīki, vienāds laiks, visas iespējas vienādas. Mēs esam vienīgais mainīgais būtībā. Es domāju, iespējas mums bija tikpat liels, cik citiem. Mēs vienkārši viņus varbūt tās neizmantojam tā, kā vajadzēja. Es pat tām pašām iespējām uzvarēt, es domāju, ka tur nebija, ka mēs sējam, kad, nezinu, mēs skatāmies hokeja izlases, kad favorīti uzreiz Zviedri, Kanāda, tā noteikti tur nebija. Mēs visi vērtējām vienlīdzīgi, jo arī iepriekšējos gados uzvarēja komanda no dažādām valstīm, kurās varbūt maz nesagaida, ka varētu uzvarēt. Līdz ar ko, nē, iespējas visiem bija vienādas. Jā, bet un ļoti interesanti bija tas, ka šajā reizē, iepriekšējā, ka tur bija cilvēki, kuri nebija tā kā no aģentūrām, viņi bija pavisam no malas, kas iepriekš bija savukārt visi personu no aģentūrām. To jau ļoti arī varēja just, kad šogad, tas ir pagājušajā gadā bija konkurence, krietni vajāk, tā uz kopējā tā apjoma. Bet tādas stiprākās komandas jau arī tikai uz roku pirkstiem bija saskaitāmas. Mm-hmm. Es domāju, ka kādas arī četri tie pāri arī bija tie, kuriem tā kā vajadzēja uzmanīties pa lielam. Tu jau varēja redzēt, kad bija vienota telpa, un tu vari, tu strādā ar visiem kopā vienā telpā. Var jau redzēt, ko citi cilvēki tomēr dara un arī kādā līmenī to dara. Jā, jo, ja mēs runājam agrāk, tad mums teica, ka visam jābūt stingri pēc noteikumiem čotka. Un mēs gājām, tā komanda krievi, kas uzvarēja, viņi bija salīdzinoši netālu mums, un katru reizi, kad mēs gājām garām, es katru reizi redzēju un domāju, pats, ko tie džeki dara? Tas ir pilnīgi galīgi garām. Viņi kaut ko, neticēju, ka viņi vispār tiks kaut ko pārzīmē, kaut ko, viņi entās stundas zīmē, ka kāds, tur viņiem basketbols bija jāpārzīmē un dažādi sporta veidi. Viņi zīmē ar to vakum, to tableti, visu. Es domāju, pats, džeki, jūs tērēt reāli laiku kādam, tur čērnēja pilnīgākajā. Un tad beigās, ka viņi uzvarēja, es 13 reizes, man liekas, izlasīju vēlreiz brīfu to nosacījumus un arī kā jāiesniedz tas fāls un skatos, veči, jūs pilnīgi neesat iesnieguši tā kā vajag. Un pat smieklīgākais bija tas, ka viņi uzvarēja un viņi, man liekas, skatos, nē, bet kad bija sasaukt visi un padziņoja, ka ir krievu komanda uzvarēja, viņi arī visiem atvainojās, viņi teica, Džeki, piedodiet, ka mēs iesniedzām ne pēc nolikuma. Un man jau tad bija bāds tiešā un pieņēma visu un uzvarēja. Es domāju, ka tā atslēgas lepās tajā integrācijā, ko es teicu. Man liekas, ka visas komandas domāja baigi slēgti. Savukārt viņi izdomāja to, ka rekur tas viņu risinājums, kas viņam tur bija, ka viņiem to mesedžu, tu vari uzjautāt caur banneri, Twitterī, un tad beigās tas mesedžu vēl aiziet tālāk. Vienmēr cokot, viņi domāja ļoti, ļoti plaši. Un man liekas, ka beigās žūrijai bija tā, ka okay, visi domā šauri, šie džeki domā plaši, pofīgi pa nolikumu, lai vinē. Mēs bijām ļoti iekoncentrējuši uz vienu risinājumu, kas tajā mirklī varētu tā kā abort, noteikti nebūtu tas vārds, bet tā kā likt skatītājiem, šim lietotājiem kaut ko padarīt un tā kā viss. Un ar to arī tas tiks noslēdzēs. Savukārt mums vajadzētu domāt, kā šo banneri padarīt tālāk, ja, lai viņš aizietu tā pašu, nezinu, Instagramā, Facebookā, kaut kur Twitterī, lai kaut kas tas message aizietu aizvien tālāk.
tad tur noteikti būtu jāskatās plaši, tas būtu tā kā viens, bet otrkārt redzēt, kas no pasaules trendiem, tas pats Internet of Things, vai kā tas var strādāt šajā komunikācijā. Varbūt ieejot telpā, tev ir tas pats kaut kāds Fitbits, kas nostrādā, sinhronizējas. Es domāju, ka varbūt uz šo pusi, bet arī te jāatrod arī tas balanss ar to, ka tu nedrīkst pārāk samudrīt to kampaņu, izdarīt tādu, ka viņi attiecās tikai uz kaut kādiem tur techno geekiem, piemēram, bet arī uz globālu masu, bet kas tā kā būtu viegli un labi nostrādāt kopā. Es domāju, vairāk ir jāspiež uz ideju, mazāk uz tehnisko izpildījumu. Jo tas, nu, manā pieredzē vienmēr ideja pārsit, jā, izpildījumu. Un... Bet, savukārt, ja mēs runājam par šogad, tad, ja uzdevums ir veidot integrēto sociālo mediju kampaņu, ja es baigi nemaldos. Bet jāzīmē, jau būs tāpat. Būs kaut kas, jā, bet savukārt, man liekas, uz to jau nebūs tik liels uzsvars. Un copyrights. Šogad ir jābūt cilvēkam, kas fantastiski prot būvēt šos vārdus un teikumus. Pieredze jau ir tas, kas izvēlka to visu, manuprāt. Jo traku ideju uztaisīt jau var praktiski jebkurš savienot kaut vai divus elementārus kaut kādus termīnus. Bet pieredze jau ir tas, kas palīdz izsvērt, vai tas ir derīgs, vai tas strādās, vai tas vispār nu, ir pa tēmu, pa brīfam, vai nē. Līdz ar to tas ir svarīgi. Un ja tev nav pieredzes, nu, tad tu šauj uz dulo, principā. Nu, tādiem jauniem gurķiem pa lielam ir tā, ka ir jāiet uz pilnu banku, jo patiesībā neko jau zaudēt nevar. Nu, tu tikai vai, nu, tu nevari tā kā izdomāt un uzvarēt, tāpatās tev būs, tipā būs, nebūs. Nu, situācija, kad tu nezini, vai būs vai nebūs. Bet lielākas iespējas, man liekas, zaļam gurķim ir uzvarēt, ja viņš tiešām nu, taisa drīzāk traku ideju ar pilnu atdevi, nekā mēģina izanalizēt un nonāk pie kaut kā piezīmēt.